Pārsteigums! Dzintara dziesmu studijā jaunais raidījuma vadītājs Juris Hiršs. Un kopā ar mums grupa lauku muzikanti. Tevi sagaida arī oktobermest noskaņas. Piecās minūtēs radīta jauna dziesma. Tev šodien piedē šīs meitenes sirds. Un, protams, Jura muzikāls stāsts par dziesmas spēku. Tev čūska nekonīs, ja dziesmu dzien. Skaties iemīļotās mūzikas raidījumu Dzintara dziesmas. Jau sestdien, 8:30, kanālā LNT. Draudzīgas sarunas par mīļākajām dziesmām kopā ar raidījumu lielu draugu, mobilo sakaru operātoru Amigo.